Es sveicinu mūsu vidū arī tos, kuri ir atnākuši pirmo reizi uz semināru. Varbūt kādas lietas būs grūtāk uzreiz uztvert, jo mēs esam kaut ko apskatījuši iepriekšējos vakaros, taču ir pilnīgi skaidrs, ka būs kādas domas un būs kādas atziņas, kuras jūs sapratīsiet un kuras Dievs vēlas katram pateikt. Un kā mēs iepriekšējos vakaros to viens otram atgādinājām, ka Dievu priekšā mēs nebūsim atbildīgi par to, ko mēs neizprotam vai nevaram izprast pagaidām. Mēs Dievu priekšā esam atbildīgi par to, ko mēs saprotam. Pat ja tas ir tikai viens vienīgs pants, tad tā atbildība Dievu priekšā mums ir par šo Dievu vārdu, kas uz mums ir runājis un ko mēs esam sapratuši. Un lūk, mēs dodamies uz Jāņa atklāsmes 10. Nodaļu. Un ar 10. un 11. Nodaļu ir ko svarīgi pieminēt. Līdzīgi kā tas bija 7 zīmogos, pirms 7. Zīmoga bija kāds iespraudums. Visi 6 zīmogi gāja pēc kārtas, un tad 6. Zīmoga beigās bija kāds jautājums. Kas var pastāvēt? Un tad bija iespraudums veselas nodaļas garumā. Un tā bija atbilde, kas var pastāvēt, tie bija 144 tūkstoši. Un tikai tad, kad tas tika izstāstīts, tika dota atbilde, tāda atkāpe veselas nodaļas garumā, tikai pēc tam turpinājās ar pēdējo 7. Zīmogu. Un jāsaka, ka šī struktūra, kāda tā bija 7 zīmogiem, tāda pati tā atkārtojas arī pie 7 bazūnēm. Un pirms 7. Bazūnes, tieši tāpat kā tas bija pirms 7. Zīmoga, ir iespraudums. Un šis iespraudums ir paralēls tam, kas bija iepriekš. 7. Nodaļā tika atklāti, kas ir tie, kas Dievam paliek uzticīgi. 144 tūkstoši, mēs par to mācījāmies vakar. Tika noteikta viņu identitāte. Savukārt, 10. un 11. Nodaļa, kas ir iespraudums pirms 7. Bazūnes, ir atklājums, jeb raksturojums, kas rāda, ko šie pēdējā paudzē dzīvojošie piedzīvos, kāda ir viņu pieredze ar Dievu, kāds ir viņu uzdevums, kas notiek. 7. Nodaļā viņi tiek identificēti, mēs varētu sacīt, un šajā 10. 11. Nodaļā mēs redzam, kādam piedzīvojumam viņi dosies cauri. Un lūk, Atklāsmes grāma 10. Nodaļa, 1. 2. Pants. Un es redzēju citu varenu eņģeli. Kad mēs redzam varenu eņģeli, mēs saprotam, ka ir kaut kas svarīgs. Nonākam no debesīm. Viņa rokā bija maza, atvērta grāmata. Viņš lika savu labo kāju uz jūru un kreiso kāju uz zemi. Jūra un sauszeme ir viss, kas ir uz šīs planētas. Mēs arī redzēsim 13. Nodaļā, ka tur ir divi spēki, kas viens nāk no jūras, viens nāk no zemes. Jūra un zeme aino, ka šim notikumam ir pasauli plašs pielietojums. Tas ir universāls ainojums. Tas skar visu pasauli. Mēs dodamies tālāk. 3. Pantā notiek kaut kas cits. Un viņš sauca stiprā balsī, kā kad lauva rūc. Un kad viņš sauca, tad 7 pērkoni savām balsīm runāja.
kas ir šie septiņi pērkoni, kas šeit runā. Skaitli septiņi mēs esam noskaidroši, tas liecina par pilnību. Bībele mums sniedz atbildes, cik labi, ka mums ir Dieva vārds un mums nav jāmin. Dieva vārdā ir daudz atsauces uz to, ko nozīmē šī pērkona balss. Un vienmēr tā ir saistīta ar Dieva balsi. Mēs aplūkosim tikai vienu šādu piemēru. Jēzus sacīja, Tēvs pagodinis savu vārdu. Tad balss no debesīm nāca, runā Tēvs. Es viņu esmu pagodinājis un atkal viņu pagodināšu. Bet ko dzirdēja ļaudis? Atskanēja Tēva balss, bet ļaudis, kas stāvēja un to bija dzirdējuši, sprieda, ka pērkons ir rūcis. Gan Ījaba grāmatā, gan daudz vietu psalmos atkārtoti un atkārtoti ir šis salīdzinājums, kur Dieva balss ir kā pērkona balss. Mēs saprotam, ka runā Dievs. Un šeit ir kaut kas neparasts, pārsteidzošs. Kaut kas, kas nav noticis iepriekš atklāsmes grāmatā. Un kad septiņi pērkoni bija runājuši, tā ir Dieva pilnība, Dieva balss, es to gribēju uzrakstīt. Bet tad es dzirdēju balsi no debesīm saucam apzīmogo, ko tie septiņi pērkoni runājuši un neuzraksti to. Iepriekš, katru reizi, kad Jānis kaut ko redzēja vai dzirdēja, viņš saņēma pavēli. Pieraksti to, raksti to grāmatā, atkārtoti un atkārtoti. Un šoreiz Jānis jau pats grasās to pierakstīt, jo tas, ko viņš ir dzirdējis, acīm redzot, nu, viņu ļoti uzrunājis, un viņš to vēlas pierakstīt, bet viņš saņem pavēli to nedarīt. Aizīmogo to. Neuzraksti. To. Vienīgais gadījums. Ir kaut kas, ko Dievs neatklāja par nākotnes notikumiem plašāk. Mēs lasām 5. Mozes grāmatā 29. Nodaļā noslēpumainās lietas visas pieder tam kungam, mūsu Dievam. Bet kuras lietas pieder mums? Atklātās lietas. Mums un mūsu bērniem mūžīgi pildīt visus šīs bauslības vārdus. Mūsu rīcībā ir tikai tas, ko Dievs ir atklājis. Dievs ne visu ir atklājis. Viņš saņēma aizliegumu. Kas ir tas, ko mēs nezinām par nākotni? Iespējams, tur bija dzirdams, kurš būs debesu valstībā, kurš ne? Kad notiks pasaules gals? Kad būs tā diena? Mēs nezinām, kas tur tika atklāts. Un es gribētu ierosināt, iespējams, tam ir vēl plašāka nozīme, bet šajā brīdī, ka šī bals, šie septiņi pērkoni, šī aina uzliek tādu brīdinājumu, neiet pāri par to, kas ir nolikts. Jūs ziniet arī atklāsmes grāmatas 22. Nodaļā šis brīdinājums, ja kas ko pieliek šai grāmatai, Dievs pieliks tās mocības, par ko runāt šī grāmatā, neiet pāri par nolikto. Reizēm cilvēki ir tik dedzīgi zināt katru detaļu. Viņi sāk redzēt kādas neparastas sapņus. Viņi saka, man Dievs ir kaut ko atklājis. Sāk redzēt kādas parādības. Viņi tiecas pāri par to, ko Dievs ir nolicis. Un tā jau ir tāda bīstama robeža. Paturēsim to vienmēr prātā. Mēs zinām tikai tik daudz, cik Dievs mums ir atklājis. Protams, mums Dieva vārds ir jāatklāja arvien vairāk un vairāk. Bet lūk, atgriežamies pie šīs ainas. Viņa rokā bija maza, atvērta grāmata. Kas šī ir par grāmatu? Šis brīdis mūsu seminārā ir tāds ļoti aizraujošs brīdis. Jo mēs ieraudzīsim,
ka uz priekšu divas grāmatas kļūst par vienu grāmatu. Daniela pravietojuma grāmata un Jāņa atklāsmes grāmata kļūst par vienu grāmatu. Man pat gribas salīdzināt, ka šķiet abi pravieši satiekas. Šķiet, ka abi pravieši pasniedz viens otram roku. Un viņu vēstījums šķiet sakūst vienā vēstījumā. Un jūs redzēsiet, kā tas tiek atklāts tālāk. Jānis saņem kādu grāmatu. Un tā tagad ir atvērta. Palūkojoties, kas notika ar Danielu. Un tas notika daudzus simtus gadus pirms Jāņa. Un tas ir Jāņa Daniela dzīves noslēgumā. Bet tu, Danielu, paglabā labi slepenībā šais atklāsmēs sacīto un apzīmogo šo grāmatu līdz pēdējam beigu laikam. Danielam ir kāda grāmata, kura ir, varētu teikt, jāizslēdz, un tā ir jānoliek lietošanai kaut kad tālā nākotnē, kā viņš saka, līdz pēdējam laikam. Noliec to. Nāks laiks, tad šī grāmata tiks lietota, tā tiks atvērta, tā tiks atklāta. Jo atklāsmēm jāpaliek apslēptām un aizzīmogotām līdz pašam laiku galam. Mēs tūdaļ redzēsim kādu ainu. Un šo ainu, tas ir tik fascinējoši, redz gan Daniels, un šo ainu redz arī Jānis. Daniels šo ainu redz ar skatu nākotnē. Tas notiks. Savukārt pravietis Jānis šo ainu redz atskatoties kā uz notikušu. Un šeit viņi satiekas šeit. Un lūk, vispirms Daniels, jo Daniels bija pirmais. Tad es redzēju, ka tas linu audeklā tērptais vīrs, kas stāvēja pār upes ūdeņiem, pacēla savu labo un savu kreiso roku pret debesīm. Un es dzirdēju, kā viņš zvērēja pie tā, kurš dzīvo mūžīgi. Šī ir ierasta aina, jeb ierasts veids vecajā derībā, kā tiek dots zvērests. Tiek pacelta roka pret debesīm, notiek zvērests, atsaucieties uz ko? Pie tā, kurš dzīvo mūžīgi. Un kas tiek zvērēts, kas tiek sacīts, kas tiek apsolīts? Paies viens gads un vēl divi gadi un viens pusgads. Tas ir ierasts veids, kā pravietiskajā valodā tiek izteikts laiks. Un tiklīdz svētās tautas postītāja vara būs galā, tad viss tas piepildīsies un notiks. Viens gads, divi gadi un pusgads, kopā trīs ar pusgadi. Šeit ir nepārprotam atsauce uz tumšajiem viduslaikiem, kad pasaulē valdīja Romas baznīca, kad Dieva bērni tika vajāti. Patiesi Bībeles kristieši, kas vēlējās dzīvot saskaņā ar Dieva vārdu, to lasīt, to pētīt, tie tika nosaukti par ķeceriem un piedzīvoja pat inkvizīcijas. Šie trīs ar pus gadi, tās ir 1600 dienas, ja mēs pārvēršam gadus dienās. Un pravietojumos, jūs jau to būsiet pamanījuši iepriekš, ir lietots šis princips, kur viena diena atbilst vienam gadam. Un šis laiks, 1260 gadi, atbilst tumšo viduslaiku periodam, kad notika vissmagākās vajāšanas un visilglaicīgākās vajāšanas vēsturē. Mēs plašāk par to runāsim rītvakar, kad mums būs 13. 14. Nodaļa. Šoreiz tikai pieminēšu, mēs to detalizētāk aplūkosim.
Un lūk, tātad ko redzēja Daniels? Tika dots zvērests, būs šis laiks, tiek dots šie 1260 gadi. Es domāju, ka Daniels bija izmisumā to dzirdot. Daniels jau iepriekš mēs redzam, bija tik ļoti pārsteigts. Jūs varat iedomāties, ka gandrīz katra paaudze ir cerējusi, ka drīz Dievs pieliks punktu ciešanām, grēkam. Visi ir cerējuši, ka drīz Dievs nodibinās savu valstību. Jūs atminaties Daniela 8. 9. Nodaļā, kad Danielam paziņoja, ka tas nenotiks tik drīz, ka vēl būs jāpaiet daudziem, daudziem gadsimtiem. Kas ar Danielu notika, kad viņš to dzirdēja? Viņš droši vien bija cerējis, ka varbūt vēl jāpagaida līdz vecumdienām. Viņš palika slims. Viņš bija depresijā. Kā jūs justos? Ja mēs šodien saņemtu vēstījumu, ka līdz Kristus atnākšanai būtu jāgaida 1200 pār varbūt gadi, es būtu izmisumā. Es laikam raudātu. Es būtu ļoti šokēts. Vai arī ar jums tā nebūtu noticis. Un Daniels, varbūt viņš negaidīja, varbūt pat viņa paudzē, bet kad viņam pateica, kad vēl būs šīs arī ciešanas Dieva tautai vēl tālu pēc viņa šos ilgos gadus, šeit, protams, ir atsauc uz šiem tumšajiem viduslaikiem. Lūk, Daniels redz, jā, vēl būs šis laiks. Bet kā jau mēs sacījām, Jānis šo pašu ainu redz no otras puses. Viņš redz, ka tas laiks jau ir pagājis. Un lūk, vai tā nav tā pati aina? Un eņģelis, ko es redzēju stāvam uz jūras un uz zemes, pacēla savu labo roku pret debesīm un zvērēja pie tā, kas dzīvo mūžu mūžam. Ja mēs saliktu atslēgas vārdus, mēs redzētu, ka tas ir gandrīz vārds vārdā, ņemts no Daniela 12. Nodaļas. Zvērēja pie tā, kas radīs debesis un visu, kas debesīs zemi un visu, kas uz zemes, un jūru un visu, kas jūrā. Kas Danielam tika sacīts, ka būs šis garais laiks? Bet kāds vēstījums ir dots Jānim? Tas mums ir labvēlīgs. Laika vairs nebūs. Laiks ir beidzies. Laiks ir piepildīts. Šim teikumam ir plaša nozīme. Mēs aplūkosim. Bet septītā eņģeļa vēstījuma dienās, kad tas sāks bazūni pūst, septītā bazūna vēl būs, jo šis tagad ir šis iespraudums, kā es sākumā minēju. Šis divas nodaļas ir iespraudums pirms septītās bazūnas. Bet septītā eņģeļa vēstījuma dienās, kad tas sāks bazūni pūst, ir piepildīts Dieva noslēpums, kā viņš to ir pasludinājis saviem kalpiem praviešiem. Varbūt mums šķiet laika vairs nebūs. Kā tas ir laika vairs nebūs? Mums ir jāpatur prātā, ka Dievs vienmēr vēsturē bija noteicis kādus laika posmus, pēc kuriem cilvēki varēja rēķināties. Cik tas ilgs? Pirmais laiks mēs jau atminamies. Izraēla tautas verdzība Ēģiptē. Tā tika noteikta šis laiks. Cilvēki varēja rēķināties ar to. Gūsts Bābelē. Arī šie 1260 gadi. Dievs jau to iepriekš ir atklājis. Un lūk, bet šeit ir šis vēstījums, ka vairs nebūs šis laiks. Ka nu iestājas tas posms, kas ir jau pēdējais laiks. Vairs nebūs ne šie tūkstoši gadu, ne vairs kādi noteikti periodi. Šeit Jānim tiek atklāts, ka vairs nebūs kādi laika pravietojumi nākotnē, kas atkal būs jāgaida, kad šis laiks paies, un tas tiks piepildīts. Tas ir piepildīts. Un šajā brīdī uzmanību pievērsīsim, bet septītā eņģeļa vēstījuma dienās, šeit ir mūsu tulkojumā, kad tas sāks bazūni pūst, precīzs tulkojums būtu, kad gandrīz šī bazūna tiek pūsta,
pirms, tātad īsi pirms, kad eņģelis gatavojas, mēs varētu teikt, kad viņš gatavojas pūst, Dieva noslēpums tiek piepildīts, ja paveikts, ir kļuvis pilnīgs. Ko tas nozīmē? Kā jau mēs pieminējām, Jāņa atklāsmes grāmata un Daniela grāmata, un sevišķi 10. un 12. nodaļa, tās iet paralēli, tās sakūst vienā. Un lūk, kad atklāsmes grāmatā runāts par šo Dieva noslēpuma piepildīšanos, Daniels parāda, kā tas tiek piepildīts un kā tas notiek un kas tas ir. Vispirms, par Dieva noslēpumu tiek runāts divos veidos. Tam ir divas pamat nozīmes. Par Dieva noslēpumu sauc nākotnes atklāšanu. Pravietim Danielam atkārtot un atkārtot. Šis vārds mistērium. Šī mistērija angļu valodā noslēpums. Atkal un atkal. Tad, kad Nebukadnēceram atklāja šo ainu Dievs, tad atklāja šo, tas ir Dieva noslēpums. Tad ir šie pravietojumi, šīs nākotnes atklājums. Tas ir viens. Jā, protams, tas tiks piepildīts. Bet Dieva noslēpums apzīmē vēl ko, un Dieva vārds to atklāja. Evaņģēlijs. Evaņģēlija darbs pie cilvēka sirds tiek nosaukts par Dieva noslēpumu. Kristus mūsos, jeb Kristus jūsos, kā mēs to lasām, Kolosiešiem 1. Nodaļā 27. Pantā. Tas ir nosaukts par Dieva noslēpumu, ka Kristus atklājas savos ļaudīs. Kristus rakstura atklāsme draudzē. Tas ir šis Dieva noslēpums. Gan nākotnes notikumu, atklājums, tas ir noslēpums. Bet par noslēpumu arī nosaukts Kristus raksturs viņa sekotājos. Un lūk, kad mēs šeit lasām, ir piepildīts Dieva noslēpums. Tas nozīmē, ka ir pabeigts šis darbs. Ka Dievs ir pabeidzis pirms šis septītais eņģēlis pus septīto bazūni, ir pabeigts evaņģēlija darbs pie cilvēku sirds, pie draudzes. Un Daniela nodaļa. Tas ir apbrīnojami, kā Dieva vārds mūs vada rāda, kādam piedzīvojumam Dieva bērniem būs jāiet cauri, lai varētu tikt piepildīts. Lai Kristus līdzība Dieva ļaudīs varētu atklāties tā, kā Dievs to ir paredzējis. Un Dāniels tagad skaidro. Es domāju, varbūt, ka tas notiks atnākot uz semināru, klausoties mūzikā vai kur. Šeit ir runa par daudz nopietnākām lietām, kā Dievs paveiks šo darbu pie cilvēkiem. Tad nāks bēdu laiki, kādi vēl nav bijuši. Kamēr vien dzīvo tautas, līdz pat šim laikam, taču tanī laikā tava tauta paglāpsies visi, kas ierakstīti dzīvības grāmatā. Tad šis bēdu laiks neizdzēsīs dzīvību. Es nezinu, cik daudz jūs esat raudzījušies vēsturē, interesējušies par vēsturi arī par Dieva tautu. Dieva tauta ir piedzīvojusi savu pārmācību. Tā ir bijusi sagūstīta. To ir skārus pārmācība, citas tautas ir nākušas, to apspiedušas. Ir bijuši grūti laiki. Ir piedzīvots bats, ir piedzīvota atkrišana, varmācība. Liels posts, sērgas, dažādas lietas ir piedzīvotas. Un kas tad parasti notiek? Tad tauta salūz Dievu priekšā, tauta pazemojas. Jo tad, kad ir labi, kas notiek? Mēs zinām to ļoti labi paši. Tad Dievs vairs mums tik ļoti šķiet nav vajadzīgs. Mēs kļūstam aizrauti ar šīs pasaules lietām un darīšanām.
Un, bet Dievs saprot, ka šis ceļš, lai gan mums patīkams, mūs aizvedīs postā un pazušanā. Un tad Dievs atrauj savā apsardzību, un mēs piedzīvojam kādas grūtības, un drīz vien mēs sākam saukt uz Dievu un nākam pie viņa. Tas ir katra šāda pārbaudījuma, jeb bēdu laika uzdevums. Bet lūk, ko tas pasaka par mūsu paaudzi? Nekad vēl ticīgie nav bijuši tik vāji savā ticībā. Kāda ir mūsu paaudze? Nekad grēks vēl nav tik ļoti iesakņojies un cilvēkiem pielipis kā mums. Tāpēc arī tas prasīs tādu laiku, tādu piedzīvojumu Dievam nāksies pieļaut, lai panāktu šo pārveidojušo darbu. Un ko tas dos? Mēs lasām Daniela 12:10. Daudzi tiks izraudzīti, šķīstīti un tīrīti un pārbaudīti. Bet bezdievīgie paliks bezdievīgi un tie to nesapratīs, bet saprātīgie to sapratīs. Notiek arī tāda sijāšana. Cilvēki nostājas vienā vai otrā pusē. Bet lūk, vissvarīgākā rakstu daļa pie šīs tēmas, Daniela 12. Nodaļā, cik ilgi, kam ir jānotiek šī bēdu laika, šo pārbaudījumu laika rezultātā? Kas ir tas tie atslēgas vārdi? Kad svētās tautas. Un šeit ir runa par Dieva bērniem. Tas nav, lai kādu, par kādu cīnītos, vai tāpēc, ka par maz jau bēdu būtu pasaulē, bet lai panāktu Kristus rakstura līdzību savos bērnos. Kad svētās tautas spēks, šeit ir jaunais tulkojums, jāatzīst, ka šeit tas ir precīzs un saskanīgs arī ar citiem tulkojumiem. Kad svētās tautas spēks būs pilnīgi sagrauts. Par ko šeit ir runa? Kad paļāvība uz sevi būs pilnīgi sagrauta. Kad augstprātība, iedomība, neatkarība būs pilnīgi sagrauta, salausta. Kad būs pilnīgi salūzis paša es Dieva priekšā. Šobrīd lielai daļai no mums mēs turamies pie Dieva un mēs viņu mīlam un mēs esam izvēlējušies viņu. Bet tik un tā mūs vēl velk kaut kur uz vienu pusi un uz otru pusi un pasaule mūs saista un mums ir savi iemīļotie grēki un mūsos notiek šī cīņa. Un mēs reizēm klibojam uz vienu vai uz otru pusi. Un Dievam nāksies pieļaut tādu laiku, kāds nekad nav bijis. Lai ne jau sagrautu cilvēku, bet lai to iekšējo spēku, ko mēs vēl sevī turam, kas ir tas mūsu pašu spēks, tiktu sagrauts. Kad mēs sacītu, nu, es no sevis nevaru darīt nekā, kad ir salausts un visa paļāvība nāk un ir tikai uz Kristu. Un lūk, cik varan liela ir šī noslēpuma godība pagānu starpā proti Kristus jūsos. Un visbeidzot, 6000 gadu garajā vēsturē Dievs pieļaus tādus piedzīvojumus un tādus notikumus, kas visbeidzot Dievu bērnus pilnīgi šķīstīs un katrs piemaisījums atkritīs un Dievu bērni pilnīgi nodosies Jēzum un būs pilnīgi piepildīti ar viņa svēto garu. Šajā brīdī tas ir laiks, kad piepildīsies Atklāsmes grāmatas pirmie trīs vārdi jeb nosaukums. Kurš atcerās, kāds ir Jāņa Atklāsmes grāmatas nosaukums? Jēzus Kristus atklāsme. Būs redzama viņa sekotājos.
Un lūk, šis vēstījums, ko redz gan Jānis, gan Daniels, pamanīsim, ka pat niansēs sakrīt šīs ainas. Kas Danielam tiek sacīts? Ej, Daniel, jo atklāsmēm jāpaliek apslēptām un aizzīmogotām līdz pašam laika galam. Citiem vārdiem, ej un aiztais grāmat ciet un to noliec līdz laiku beigām visu šo vēstījumu. Daudzi tad to izpētīs, tas būs pēc tam, un atziņas vairosies. Starp citu, šie vārdi piepildās arī šovakar. Mēs esam piepildījumi šie vārdiem, daudz to izpētīs, tas ir tas, ko mēs darām šovakar. Bet Danielam tas teica, ej, un kas tiek sacīts Jānim? Jānim savukārt tiek sacīts, arī ej un ņem. Danielam sacīja, ej un noliec šo grāmatu, Jānim saka, ej, paņem šo grāmatu. Viņi satiekas, šķiet, ka šajā brīdī viņi sadod rokas, viņi sasveicinās. Te viņu stāsts satiekas, abi pravieši. Atvērto grāmatu, kur ir rokā eņģelim, kas stāv uz jūras un zemes. Un tālāk, 10. Pantā, Jānis tādā neparastā veidā, nu, to mēs nerekomendējam, tas droši vien ir simboliski. Un es paņēmu grāmatiņu no eņģeļa rokas un apēdu to. Ir cilvēki, kas liek zem spilvenu grāmatu, cerēdam, ka tur kaut ko varēs labāk iemācīties. Un apēdu to, un tā bija manā mutē, salda kā medus. Bet, kad to biju apēdis, tā manās iekšās bija rūgta. Jānis praktiski piedalās šajā atklāsmē. Protams, apēst šo grāmatu, tas nozīmē uzņemt šo vēstību. Salda kā medus, Dieva vēsts. Kristus atnākšana ir tuvu, laika vairs nebūs. Tātad pēdējais laiks Kristus nāks drīz. Salda kā medus. Bet mēs redzēsim, kur nāk arī tas rūgtums, kad šī vēsts tika pasludināta un bija piedzīvota liela pretestība. Bet lūk, palūkosimies Ezehiela grāmatā. Mēs redzēsim, ka Jānis šo piedzīvojumu ir tiešā veidā paņēmis no pravieša grāmatas. Es redzēju roku, saka Ezehiels, kur stiepās pret mani. Rokā bija raksturūlis, nu viss tā kā Jānim. Tad viņš man sacīja, cilvēka bērns, ēd, kas tavā priekšā, ēd šo raksturu rituli un tad ej un sludini Izraēla namam. Tieši tāpat kā Jānim sacīts, ēd šo raksturu rituli, uzņem šo vēsti, un tad ej un sludini. Tas ir saistīts kopā. Uzņem vēsti un ej un sludini. Un arī praviets Ezehiels tāpat saka, tad es to apēdu, un tas bija manā mutē tik salds kā medus. Bet tas nav fantastiski, cik Dieva vārds ir atbilstošs. Mēs redzam, ka Jānis nerunā vienkārši, nejauši izvēloties kādu simbolu, viņš ir tieši atsaucoties uz veco derību. Kas notika, kad Ezehiels apēda rituli? Viņam tika teikts, ej un sludini. Jānim tik dota šī pati pavēle. Un uz mani saka, tev būs atkal pravietot par tautām un ciltīm, par valodām un daudziem ķēniņiem. Ir trīs reizes pasaules vēsturē, kad Dievs ir izsaucis esamībā kādu kustību, ar kādu noteiktu vēsti. Vispirms Ābrahāms tika aicināts, veidojās Izraēla tauta, ar vēstījumu visai pasaulē atklāt Dievu. Pēc tam Jēzus nodibināja draudzi virs zemes. Mateja evaņģēlija noslēgumā ir šī vēsts. Un ejiet pa visu pasauli. Un arī evaņģēlists Marks saka, pasludieniniet evaņģēliju visai radībai. Pasauli plašs uzdevums. Un lūk, trešā vieta, ja trešā reize, kad tiek dots pasauli plašs uzdevums. Trešo reizi. Visām tautām, ciltīm, valodām un daudziem
ķēniņiem. Tā ir kustība, kas izveidojās 19. Gadsimta vidū. Tā ir kustība, ko arī sauc par adventes kustību, kas vērsa cilvēku uzmanību uz Jēzus Kristus otro atnākšanu, kas aicina cilvēku sagatavoties Jēzus Kristus otrajai atnākšanai. Tā ir arī konkrēta vēsts. Un es esmu ļoti priecīgs, ka arī es varu piederēt šai kustībai, kas aicina cilvēkus raudzīties uz šo dienu, kas tuvojas, uz Jēzus Kristus otrās atnākšanas dienu. Jānim bija rūgta pieredze. Šī pieredze aino to laiku, kad cilvēki atklāja šo vēstu, kā mēs redzējām šī grāmata, tagad bija atvērta. Daniels viņu aizīmoja, cilvēki saprata pravietojumus. Jēzus nāks drīz. Bet viņi cerēja Kristu sagaidīt tulīt. Bija nolikta pat diena un gads. Un viņi sludināja, un viņi no visas sirds to darīja, bet viņi piedzīvoja rūgtu vilšanos. Un viņi piedzīvoja izsmieklu. Daudzi raksturoja, ka tas bija viss izmisuma pilnākais laiks, kādu viņi jebkad bija piedzīvojuši. Tas bija tas rūgtums. Sākumā vēsts likās salda, jā, kungs nāk, bet tad vilšanās. Un tad visbeidzot pasauli plašs. Uzdevums. Jānim tika atklāts, kunga diena ir tuvu, bet vēl nav gals. Vēl ir jādod pēdējā brīdinājuma vēsts pasaulē. Un tas ir laiks, kurā arī mēs dzīvojam. Un arī mūsu draudz tam pieder. Un es aicinu ikvienu būt daļai no šīs lielās kustības, kas aicina cilvēku sagatavoties Jēzus nākšanai, kas aicina pievērst uzmanību viņa 10 baušļiem un darboties arī citu labā. Mēs dodamies uz Atklāsmes grāmatas 11. Nodaļu. Mums vēl daudz kas priekšā šajā vakarā. Vēl divas nodaļas. Un lūk, tur ir kāda aina. Tā ir 11. Nodaļa, bet Bībelē oriģināla tekstā nav šāda nodaļa. Citiem vārdiem, šī atklāsme vienkārši turpinās. Man tika dota niedre līdzīga mērkokam, un man sacīja, celies un mērī Dieva templi, altāri un dievlūdzējus, kas ir iekšā. Līdzīga pavēle tiek dota arī pravietim Ecehēlam 40. un 40. līdz 42. Nodaļa. Tur šie mērīšanas darbi, kur vajadzēja mērīt arī templi, bija saistīti ar būvniecību, ar tempļa atjaunošanu. Un ir tikai viena vieta, jeb viens notikums vecajā derībā, kur ir šie trīs elementi kopā – Dieva templis, altāris un dievlūdzēji. Un tas ir attiecībā uz lielo tiesas dienu, jeb uz lielo salīdzināšanās dienu. Mēs šeit redzam, ka šeit ir norāde uz tiesu, uz tiesas laika iestāšanos. Mērija dievlūdzējus, mērija altāri, templi. Lūk, Mateja evaņģēlijā 7. Nodaļā mēs lasām, jo ar kādu tiesu jūs tiesājat, ar tādu jūs tapsit tiesāti. Un lūk, vārdi, kas mums palīdz izprast tālāk atklāsmes grāmatā sacīto, ar kādu mēru jūs mērojat, ar tādu jums taps atmērots. Tātad mērs tiek salīdzināts ar tiesāšanu. Kā mēs tiesājam, tā tiksim tiesāti, ar kā mērojam, tā tiksim mēroti. Līdz ar to atklāsmes grāmatas 11. Nodaļa norāda uz tiesas iesākšanos. Un kad mēs tiksim līdz 14. Nodaļai, tad mēs redzēsim šo vēstījumu. Bīstieties Dieva un dodiet viņam godu, jo nākotnē pienāks? Nē, jo ir atnākusi viņa tiesas stunda.
pielūdziet to, kas radījis debesis un zemi, jūru un ūdens avotus. Dieva vārds vecajā un jaunajā derībā, sevišķi skatoties Daniela arī 7. Nodaļā un šeit Atklāsmes grāmatā, mēs redzam, ka Dieva tiesai ir vairāki posmi, bet ir pilnīgi skaidrs, ka Dieva tiesa iesākas pirms Jēzus Kristus atnākšanas. Un tad, kad Jēzus nāk, viņš nāk jau, lai paziņotu spriedumu. Viņš nāk, lai katram dotu to, kas jau ir izlemts. Jo Jēzus saka, es nāku un mana alga līdz ar mani. Es jau nāku dot, ko katrs ir izvēlējies. Tad, kad tiesnesis ienāk tiesas zālē un paziņo tiesas spriedumu, tas nav tiesas iesākums, tas ir tiesas noslēgums. Vispirms notiek izmeklēšana, pārbauda, paskatās, viss saliek, un tikai pašās beigās, kas ir sanācis. Un līdz ar to mēs saprotam, ka tiesa iesākas pirms. Un, draugi, mēs dzīvojam šajā laikā. Mēs dzīvojam, kad, kā pravietis Daniels saka, debesīs grāmatas ir atvērtas. Mēs nezinām, kad mūsu vārdi tur parādīsies. Būsim modrīgi, kā dzīvojam. Vai esam Jēzum sacījuši jā? Vai esam savu dzīvi un pagātni nodevuši viņa rokās? Ja esam, mums nav jābīstas. Mums nav jābīstas, ja Kristus ir mūsu kungs. Viņš visas lietas sakārtos. Bet mums ir jābīstas, ja nesam Kristu pieņēmuši savā sirdīs. Un mēs redzējām, ka tiek mērīts templis, ka tiek tiesāts templis, kā to saprast. Bet atstāja Dieva tempļa ārējo pagalmu ārpusē un nemērīja to, jo tas ir dots pagāniem. Un tie mīdīs svēto pilsētu 42 mēnešus ilgi, šeit ir tas pats laiks, 3,5 gadi, 42 mēneši vai 1260 dienas. Šeit ir atsaucis uz šiem tumšajiem viduslaikiem, kad valdīja Romas baznīca. Vajāšanu laiks kristiešiem. Bet lūk, ārējo pagalmu atstāja ārpusē un nemērīja to. Ko nozīmē nemērīt? Mēs jau noskaidrojam, ko nozīmē mērīt. Mērīt nozīmē tiesāt. Bet nemērīt, to netiesāt, to atstāja. Templī, tempļa teritorijā, ārējais pagalms vecajā derībā bija vienīgā vieta, kur pagāniem bija atļauts ienākt. Tikai šajā ārējā pagalmā. Un tālāk bija uzlikta zīme, kas skaidri izteica aizliegumu, jebkuram, kurš nav piederīgs Izraēla tautai doties tālāk. Pretējā gadījumā viņš būs pats atbildīgs par savu nāvi. Un lūk, bet šo ārējo nemērī. Pēteris, apustuls, mums ievies skaidrību šajā tiesas dinamikā. Jo ir pienācis laiks tiesai, to mēs jau noskaidrojām. Un tā iesākas ar ko? Ar Dieva namu. Un ja vispirms ar mums, tas ir ar kristiešiem, ar ticīgajiem, kāds gals gan sagaida tos, kas netic Dieva evaņģēliem? Varbūt grūti uzreiz ir uztvert šo kopainu, bet pravietim ir sacīts, mērī templi, nemērī pagalmu. Tātad tiesājam tos, kas ir Dieva bērni, bet tos, kas nav Dieva bērni, tos atstājam, tam būs cits laiks. Un mēs redzam, ka Dieva vārds arī parāda, ka šis tiesas laiks tiek sadalīts. Tiesa iesākas ar Dieva bērniem, ar Dieva namu. Un šis ir tas svinīgais laiks, kurā mēs arī dzīvojam. Un lūk, apustuls Jānis arī tātad atkal mums norāda uz tumšajiem viduslaikiem un par to, cik ārkārtīgi sarežģīts uzdevums bija kristiešiem tajā laikā. Kā varēja liecināt tajā laikā, kad, ja tu atklāti ar Bībeli gāji un sludināji vēstījumu, par to tev pat pienācās nāvissods. Tev varēja sadedzināt. Tev varēja iznīcināt, kad kristieši bija pagrīdē.
nopietns izaicinājuma laiks. Tad lūk, kā tiek ainots šis darbs šajos laikos. 11.3. Un es likšu saviem diviem lieciniekiem, noskaidrosim, kas ir tie, ka tie maisos tērpti pravietos 1260 dienas. Tas ir viss šis laiks. Divi liecinieki. Bībeles pētniekiem ir šie divi skaidrojumi, un es domāju, ka tie abi veido šo ainu kopā. Divi liecinieki – jaunā derība un vecā derība. Vai atminieties, ka Dievs ir devis pavēli? Nepieņem nevienu sūdzību vai kritiku, ja nav cik liecinieki? Ja nav vismaz divi liecinieki, divi vai trīs. Un lūk, arī, kad tika izsūtīti mācekļi, liecināti, jeb sludināti, viņi tika izsūtīti pa divi. No divu liecinieku mutes liecība ir autoritāte. Un lūk, šeit arī Dievs dod divus lieciniekus. Vispirms jaunā un vecā derība. Un otrs šie divi liecinieki aino tā laika kristiešus. Un lūk, palūkosimies, ar ko viņi tiek salīdzināti. Es likšu saviem diviem lieciniekiem, ka tie maisos tērpti, tad apslēpti, pagrīdē, nevarēja atklāti. Pravietos 1260 dienas. Un ja kāds gribētu tos aizskart, tad uguns izies no viņu mutes un aprīs viņu ienaidniekus. Tiem ir vara aizslēgt debesis, ka lietus nelīt. Šīs divas ainas, uz kuru Bībeles personāžu tas norāda? Uguns un aizslēgt debesis, ka nelītu lietus. Tas ir Ēlija. Pravietis Ēlija, pēc viņa lūkšanas, uguns nāca uz zemi par šiem upuriem Karmela kalnā. Un pēc viņa lūkšanas arī debesis tika aizslēgtas, ka lietus nelītu. Šie kristieši tumšajos viduslaikos tiek salīdzināti vispirms ar Ēliju. Lai tajā laikā pastāvēt, lai tajā laikā liecināt, bija vajadzīga tāda drosme, tāda ticība, tāda paļāvība uz Dievu, kāda bija Ēlijam. Un vēl šie liecinieki tiek salīdzināti ar kādu citu Bībeles varoni, un mūsu uzdevums ir ieraudzīt, ar ko tas ir sasaistīts. Tiem ir vara pār ūdeņiem tos pārvērst par asinīm un šaust zemi ar visādām mocībām, kad vien tie gribēs. Mozus, kad tika sniegtas un nāca 10 mocības Ēģiptē, ūdeņi tika pārvērst par asinīm un izraisīt visas šīs mocības. Šie divi liecinieki. Šajā smagajā vajāšana laikā, kā Mozus un Ēlija. Un lūk, kad tie būs beiguši savu liecību, šie divi liecinieki, jaunā un vecā derība, un šie Kristus liecinieki, tad zvērs, kas izkāpj no bezdibeņa, karos ar tiem tos uzvarēs un tos nokaus, un viņu miesas gulēs uz ielas lielajā pilsētā, ko garīgi sauc par Sodomu un Ēģipti, kur arī viņu kungs ir krustā sists. Mēs saskaramies ar sarežģītāko atklāsmes grāmatas daļu, kā jau minēju, no 8. Līdz 11. Nodaļai. Tas ir sarežģītākais teksts svētajos rakstos. Šis zvērs, kas izkāp no bezdibeņa, mēs to pārunājām vakar. Šis bezdibenis, šī vieta, kur mitinās un tiek uzturēti demoniskie spēki, un tas tika atraisīts, un šis ir tas laiks. Šis zvērs, šie spēki simbolizē, tas ir laiks Franču revolūcijām. Kad Dieva vārds tika pat publiski dedzināts, Bībeles tika dedzināts, kad pirmo reizi
gadsimtu laikā Bībele tika nolikta nost, kad sabiedrība atteicās no kristietības kā vadošās domas un no Dieva vārda autoritātes kā noteicošas. Un tā Dieva vārdu, varētu teikt, kā šeit nokāva un pat demonstratīvi dedzināja. Lielā pilsēta, ko garīgi sauc par Sodomu, Sodoma ir netiklības simbols. Ēģipte ir ateisma simbols. Ko faraons sacīja? Kas ir tas kungs, ka man būtu viņam jāklaus? Es nepazīstu to kungu un arī Izraēlu neatlaidīšu. Pilnīga nerēķināšanās ar Dieva vārda autoritāti. Tas ir šis laiks pēc Franču revolūcijas. Bet ir arī cerība. Un pēc 3,5 dienām dzīvības gars no Dieva iegāja viņos, un viņi cēlās kājās. Šie liecinieki, Dieva vārds, jaunā vecā derība. Pēc Franču revolūcijas nāca stipra atmoda, un interese par Bībeli tiek dibinātas Bībeles biedrības, misionāru kustības. Notiek arī spēcīga atmoda. Kur vairojas grēks, tur vairojas arī žēlstība. Apkopojot mūsu domu līdz šim, mēs redzam, ka mēs dzīvojam šīs pasaules vēstures noslēdzošajā posmā. Mēs dzīvojam laikā, kad ir iezvanīts tiesas laika zvans. Mēs sēžam šeit, mēs darbojamies savās lietās un darīšanās, un mēs pat nenojaušam, ka varbūt ir tas brīdis, kad tava un mana dzīve nāk Dievu priekšā, tava un mana sirds. Vai tu esi izvēlējies piederību Dievam un Jēzum? Un mēs arī redzējām, ka Dievs pirms noslēdzas šīs pasaules vēsture, Dievam būs ļaudis, caur kuriem Kristus raksturs atklāsies tajā pilnībā, ko Dievs ir paredzējis. Un ka, lai tas notiktu, Dievam nāksies ļaut. Viņa sekotājiem iet tādam laikam cauri, kāds nekad nav bijis. Lai kas notiktu? Lai salaustu to spēku. Mums katram ir savs lepnums, mums katram vēl ir sava pašpaļāvība. Mums katram ir kaut kas, ko mēs vēl negribam palaist, par ko neviens nezin. Tam būs jāsalūst. Bet Dievs ir apsolījis uzvaru. Un uzvaras gavilis būs ne ar ko nesalīdzināms. Un lūk, Jāņa atklāsmes grāmatas 12. Nodaļa. Un tā pat tiešām ir lielās cīņas panorāma vienas nodaļas garumā. Un patiesi, lai saprastu 12. Nodaļu, vislabākais ir 17. Noslēdzošais pants. Jo šis pants ir kā apkopojums. Šis pants ir kā kopsavilkums tam, kas iepriekš sacīts, un arī tam, kas sekos tālāk 13. Nodaļā. Tad pūķis sadusmojās par sievu un gāja karot ar pārējiem viņas cilts locekļiem, kas turēja Dieva baušļus un apliecināja Jēzu. Mēs tūdēļ redzēsim šo cīņu starp sievu, pūķi, un mēs redzam, ka šie izšķirošie jautājumi ir Dieva baušļi un ticība Jēzum. Un lūk, 12.1. Pie debesīm parādījās liela zīme. Sieva saulē tērpta, mēnesi apakš viņas kājām, un viņai galvā 12 zvaigžņu vainags.
Pievērsīsim uzmanību šim vārdam zīme. Mēs jau noskaidrojam šis vārds. Semejon. Tātad simbols. Tātad mēs saprotam, ka tā nebūs kāda sieviete. Ka mēs varam nemeklēt nec Facebookā, nec kur citur, un mēs neatradīsim konkrētu cilvēku, jo tā nebūs sieviete. Ka tas ir simbols. Jo, ja tā būtu kāda konkrēta sieviete, tad tas vairs nebūtu simbols, tā vairs nebūtu zīme. Sieva Bībelē vecajā derībā un jaunajā ļoti skaidri atkārtoti un atkārtoti ir Dieva draudzes simbols. Dieva bērnu simbols, viņa tautas simbols. Kāda sieviete simbolizē Dieva tautu? Gan šķīsta sieviete, gan arī netikla. Tā ir atkritusi no Dieva, tā ir aizgājusi no Dieva. Bet gan šķīsta sieviete jaunava, gan arī, kā mēs redzēsim tālāk atklāsmes grāmatas 17. Nodaļā, kur šī sieviete ir nosaukta par prostitūtu, šīs abas aino draudzi. Tikai viena ir Dievam uzticīga, un viena ir tāda, kas ir atkāpusies un atkritusi. Saulē tērta, saule ir Kristus simbols. Tā ir Kristum piederīga, tā ir savienojusies ar Kristu. Un mēnesi apakš viņas kājām, Bībeles komentētāji ir diezgan vienprātīgi, ka gluži kā mēnesi, tam pašam nav savas gaismas, tas atstaros saules gaismu. Tā mēnesi ir vecās derības simbols, jo vecā derība atstaro Jēzus gaismu. Jēzus ir piepildījums, Jēzus ir šī gaisma, un vecā derība tā ir ēna. Tātad šī ir sieva, tā ir draudze, kurā apkopojas gan jaunās, gan vecās derības draudze. 12 zvaigznes, 12 mēs jau noskaidrojām, ir draudzes simbols, 12 apustuļi, 12 Izraela ciltis, 12 šie vārdi ir arī jaunās Jeruzālemes pamatā, kas ir draudzes simbols. Citiem vārdiem apkopojot, mēs redzam draudzi, mēs redzam sievieti, kas simbolizē draudzi. Tā bija grūta un brēca dzemdēšanas sāpēs un mokās. Viņai piedzima bērns, dēls, kam bija ganīt visas tautas ar dzels zizli. Un viņas bērns tika aizrauts pie Dieva un pie viņa troņa. Jūs redzēt, cik ļoti tiek pārskries šiem notikumiem, līdzīgi kā mēs šajā seminārā. Tikko viņš ir piedzimis, nu jau pat netiek apskatīta visa dzīve, bet jau viņš ir atpakaļ pie Dieva troņa. Jēzus dzīvu vienā pantā. Šeit mēs redzam skaidru atsauci uz 1. Mozes grāmatu 3. Nodaļu, kur tika dots apsolījums, ka no sievas nāks glābējs, no sievas piedzims, pasaules pestītājs, kas iznīcinās čūsku, kas iznīcinās velnu, nāves varu, un tas ir Kristus, kas to arī izdarīja, atdodot savu dzīvību. No vienas puses tātad šīs draudze, no kuras arī nāk Kristus, vecās derības, Dieva tauta. Un lūk, tam pretī vēl cita zīme parādījās pie debesīm. Labi, ka mēs zinām, ka tā ir zīme, ka tas ir simbols. Citādi mums būtu varbūt jāizbīstas, ka mēs kādu dienu varētu pūķi redzēt debesīs. Liels pūķis! Ugunīgi sarkans. Tam bija 7 galvas un 10 ragi, un uz viņa galvām 7 ķēniņu kroņi. Šis 7 galvenais briesmonis ir bieži lietots tēls tuvo austrumu senajā literatūrā, ne tikai Bībelē. Cilvēkam tas bija ļoti pazīstams, ar to tika saistīts ienaidnieka spēks. Un lūk, Atklāsmes grāmata pati dod mums atbildi. Mums nav jāmin, ir skaidri un gaiši pateikts, kas ir šis pūķis. Tātad lielais pūķis vecā čūska to sauc par velnu un sātanu, kas pieviļ visu pasauli. Tā pagāsts. Viņš tika nomests uz zemi un līdz ar viņu tā eņģeļi.
Redziet, Satans jau neskatās īstenībā kā pūķis. Viņš ir eņģēlis, viņš ir atkrits eņģēlis, bet tomēr eņģēlis. Bet ja viņš tiktu raksturots kā eņģēlis vai atklāts kā eņģēlis, cilvēki varbūt skrietu pie viņa, gribētu samīļot un vērsties, ja izskatītos labi. Bet šeit Dieva vārds aino, ka viņš ir pūķis, tās ir briesmas, bēdz, brīdinājums, uzmanies. Un šeit kāda aina tālāk. Pūķis stāvēja sievas priekšā, kurai bija jādzemdē. Tas ir laiks, kad piedzima pestītājs. Lai aprītu viņas bērnu, kad viņa būs dzemdējusi. Un vēlreiz jāuzsver, mēs šeit nerunājam par Mariju, mēs šeit runājam par draudzi. Cik ilgi Sātans gaidīja Jēzus piedzimšanu? Kopš tā brīža, kad 1. Mūzes 3. Nodaļā tika apsolīts pestītājs. Viņš gaidīja, kad nāks pestītājs, kad notiks šī sadursme. Viņš gatavojās šai cīņai, lai uzvarētu, lai nepieļautu cilvēces glābšanu, bet lai to uzvarētu. Viņš stāvēja sievas priekšā. Man negribas salīdzināt kā vecmāti, kas pieņem dzemdību, bet mēs skatās redzam, ka šeit ir šis tuvums, tās ir gaidas. Tā ir visa uzmanība, lai aprītu. Bet mēs lasām tālāk. Viņai piedzima bērns, dēls, kam bija ganīt visas tautas ar dzelzi zizli. Un kas notiek tālāk? Jūs iedomājaties. Bērns tika aizrauts pie Dieva un pie viņa troņa. Ienaidnieks ir tik ilgi gaidījis. Un šajā atklāsumā mēs redzam, un vienā brīdī tas ir prom, tā ir sakāve, neizdevās, tas ir zaudējums. Jūs varat iedomāties, kā jūs justos? Jūs esat tūkstošiem gadu gatavojies uz šo izšķirošo sadursmi, un jūs saprotiet, ka viss ir zaudēts. Jūs esat izgāzies. Jūs pārņem naids. Jūs esat nikns, jūs esat dusmīgs. Un mēs lasām tālāk. Izcēlās karš debesīs. Un pamaniet svarīgu niansi. Par šo karu, par ko mēs aplūkojam, tas ir sacīts pēc tam, kad Kristus ir dzīvojis, viņš ir atdevis savu dzīvību, un viņš tagad ir pie Dieva troņa. Un tad ir sacīts, šis karš seko tam. Izcēlās karš debesīs, Miķelis, tas ir viens no Jēzus vārdiem, ar saviem eņģeļiem sāka karot ar pūķi jeb Sātanu. Pūķis un viņa eņģeļi turējās pretim, protams. Bet tie nespēja, un tiem nebija vairs vietas debesīs. Šeit nav runa par tādu karu, kas ir ar spēku un varu, vai ar zobenu, vai kāda militāra sadursme. Šis vārds karš, grieķu valodā polemos, varbūt kādam valodniekam rodas asociācija, polemos, arī mūsu latviešu valodā ir vārds, polemika. Polemika, tā ir vārdiska tāda cīņa. Tā ir diskusija. Tā ir tāda cīņa, kādreiz arī mūsdienās politiķu starpā notiek tāda vārdu cīņa, kad mēģina pierādīt. Arī tiesā mēs redzam šo sadursmi, kad cīnās ar vārdiem, ar viedokli. Un lūk, kad notiek šis karš? Bieži vien Bībeles stundās, kad mēs mācamies, kad mēs aplūkojam šo rakstuvietu, mēs atsaucamies uz to karu, kas iesākās, kad Sātans vēl bija debesīs, kad viņš vēl bija pie Dieva, kad viņš atkrita. Jā, tas ir cīņas iesākums. Tad ienaidnieks zaudēja debesiskā savu mājas vietu. Viņš tika nomests uz zemes. Bet šeit ir runa par šo polemiku, par šo vārdu cīņu, kas notiek jau pēc
Kristus dzīves, nāves un augšām celšanās. Jaunās derības laikā. Mēs to tūdaļ atklāsim. Lielais pūķis, vecā čūska, to sauc par velnu un sātanu, kas pieviļ visu pasauli, tapa gāsts. Viņš tika nomests uz zemi un līdz ar viņu tā eņģeļi. Sātans zaudē debesis un pieeju tām. Un lūk, kad tas notiek? Kad notiek šī ienaidnieka gāšana, jeb uzvara? Un lūk, atklāsmes grāmatā. Tad es dzirdēju stipru balsi debesīs saucam. Tagad ir atnākusi pestīšana un mūsu Dieva spēks un valstība un viņa Kristus vara. Jo ir gāsts mūsu brāļu apsūdzētājs, kas tos apsūdzēja mūsu Dieva priekšā dienām un naktīm. Ienaidnieks ir uzvarēts. Tas nevar attiekties uz šo pirmo sadursmi, kas notika kādreiz debesīs. Tad Sātans arī vēl nevienu nevarēja apsūdzēt, jo cilvēku pat nebija, cilvēku vēl nebija pat atkrituši. Viņš nevienu neapsūdzēja. Šeit ir aina, kad Sātans cenšas apsūdzēt cilvēkus jau pēc krusta nāvis. Un lūk, tas pats Jānis, atklāsmes grāmatas autors, evaņģēlijām, norāda skaidri uz šo uzvaras brīdi. Tagad ir šīs pasaules tiesas stunda. Šīs pasaules valdnieks tagad tiks izstumts ārā. Viņš vēl nav izstumts ārā, viņš tagad tiks izstumts ārā. Un šeit Kristus runā par savu krusta nāvi. Krusta nāve ir šis brīdis. Mēs lasām kādu Bībeles komentāru. Sātana kā brāļu apsūdzētāja izraidīšana no debesīm, ieklausieties, tika panākta ar Jēzus lielo darbu, viņa dzīvības atdošanu. Kas panāca sātana pilnīgu izraidīšanu no debesīm? Kristus nāve pie krusta. Jā, sātans jau tika izmests no debesīm, tad, kad viņš pirmoreiz sacēlās. Bet mēs redzam Dieva vārdā, ka viņam vēl bija kāda piekļuve debesīm, piemēram, Ieba grāmatā. Un citviet, mēs redzam, ka tomēr viņam ir piekļuve debesīs, viņš ir šīs zemes pārstāvis. Jo Ādams varu nodeva viņam, pat Jēzus uz sātanu atsaucas kā uz šīs pasaules valdnieku. Un viņam ir piekļuve debesīs kādās sanāksmēs, kad pulcējas pasauļu pārstāvi, eņģeļi, arī viņš tur ierodas. Bet šis ir tas brīdis pēc Kristus nāves, kad sātans zaudē jebkādu pieju debesīm. Un kas ir šis tas brīdis? Mēs to aplūkojām kādā no iepriekšējiem vakariem. Atklāsmes grāmatas 5. Nodaļā, kur bija Kristus kronēšana par šīs zemes valdnieku, kad vara no sātana tika atdota Kristum, kad pasaule bija atpirkta un par vienīgo likumīgo šīs pasaules pārstāvu un valdnieku tiek iecelts Kristus. Lūk, viņi to uzvarējuši ar tā jēra asinīm un ar savas liecības vārdu un nav savu dzīvību mīlējuši līdz nāvei. Un kas notiek debesīs? Kad ienaidnieks tiek padzīts. Tādēļ priecājieties debesis un kas tur mājo? Par ko viņi priecājas? Ka viņi beidzot būs brīvi. Ienaidniekam tur nebūs vairs nekādas piekļuves. Bet vai zemei un jūrai? Jo velns nonācis pie jums lielās dusmās, zinādams, ka tam maz laika atlicis. Tieši pēc šī notikuma sātans saprot, ka viņa dienas ir skaitītas. Jūs iedomājieties, tā ir atklāsmes grāmatas 5. Nodaļa, kur ir šī troņa zāle, kur ir sapulcējušies pārstāvi no visa universa.
Tur ir šie 24 vecēji. Tur ir Dievs, tur ir Dieva gars, tur ir eņģeļi. Un tur ir ieradies arī Sātans. Kā viņš to parasti mēdz darīt? Viņš tur ir ieradies kā šīs zemes pārstāvis. Bet kā mēs redzējām, tur notiek Kristus kronēšana. Kristus tiek pasludināts par šīs zemes valdnieku. Sātanam vairs nav nekādas atbildības par to. Viņš vairs turpmāk nepārstāvēs šo zemi. Un es iedomājieties, kā būtu, ja es šajā brīdī publiski nosauktu kādu no jums vārdā un pateiktu, aizej prom no šīs vietas. Tev vairs nav šeit vietas. Kā jūs justos? Jūs justos pazemoti, jūs justos aizvainoti. Un šis ir tas brīdis, kad Sātans tiek padzīts projām. Un viņš nāk uz šo zemi lielās dusmās, zinādams, ka tam maz laika atlicis. Kādreiz uzdod šo jautājumu, kas maksā par tavu smaidu? Ziniet, kādreiz varbūt darba vietā priekšniekiem ir jāsmaida, jāsaņemas. Bet kas maksā par šo smaidu? Parasti mājinieki, kad atnāk mājās, tad tur var izlikt visu. Tie, kas ir vājāki, tam, kas ir spēcīgāks, tur vēl var pasmaidīt. Varbūt ienaidnieks vēl izlikās. Bet ja debesīs troņzālē būtu durvis, tās noteikti būtu aizcirstas. Un kas maksā par šo smaidu? Vājākie zemes iedzīvotāji. Un viņš nāk. Un lūk, pūģis redzēdams, ka tas nomests zemes virsū, ka tas ir izdzīts. Sāka vajāt sievu, kas bija dzemdējusi puisēnu. Tā, viņš sāk vajāt vājāko draudzi. Viņš jūtas stiprāks par draudzi. Viņš nododas vajāšanā. Viņam vairs nav pieeja Kristum. Viņš vairs nevar sāpināt Kristu tiešā veidā, bet viņš var sāpināt Kristu, sāpinot viņa draudzi, kas ir nosaukt viņa līgava. Un viņš vajā draudzi. Un lūk, šī aina, līdz šim spēcīgākās draudzes vajāšanas atkal tiek norādītas kā šie tumšie viduslaiki, kad pārsteidzoši, kad pati baznīca vajāja patiesos Dieva sekotājus. Sievai tika doti divi lielā ērģa spārni, lai tā varētu lidot tuksnesī, šajā smagajā tuksnesī aino šo vajāšanu laiku, šo pagrīdes laiku. Savā vietā, kur viņas dzīvība prom no čūskas acīm, no Sātana tiek uzturēta laiku un laikus un puslaiku. Tas ir vecās derības apzīmējums gadu, divi gadi un pusgadu. Tas ir tas pats laiks, tumšo viduslaiku laiks. Un lūk, un čūska izlaida no savas mutes. Ūdeni, kā upi sievai pakaļ, lai to aizpludinātu. Tātad pastāvīga cenšanās iznīcināt. Šīs dusmas nerimst, tās pieaug. Bet zeme nāca, šeit ir pavērsiens, zeme nāca sievai palīgā, atvērdama savu muti un aprīdama no pūķa mutes izlaisto upi. Vajātajiem kristiešiem atveras jauns kontinents, kur glābties no vajāšanām. Jūra simbolizē, Atklāsmes grāmatā, daudz ļaudis, apdzīvotas teritorijas. Zeme, tas ir pretstats. Tā ir mazapdzīvota vieta. Tā ir vieta, kur cilvēki nav apguvuši. Un mēs redzam, kā vēsturiski tas piepildījās, kad kristiešu pulki atstāja Eiropu un devās uz Amerikas kontinentu. Un tas ir sākums jaunam vēstures posmam, par ko mēs vairāk runāsim rītvakar.
aplūkojot 13. un 14. nodaļu. Bet šajā vakarā mēs esam ievadījuši Atklāsmes grāmatas pēdējo sadaļu. Tie ir pēdējo dienu notikumi. 12. Nodaļa ir kā ievads pēdējai lielajai sadaļai Atklāsmes grāmatā par pēdējo dienu notikumiem. Un kāpēc Dievam būtu tik svarīgi parādīt šo panorāmu, pirms visi šie notikumi sāk šķetināties? Dievs parāda, ka uzvara jau ir nodrošināta. Lai gan Sātans ir nikns ienaidnieks, viņš tomēr ir sakauts ienaidnieks. Uzvara pieder Kristum, un ik viens, kurš nostāsies Kristus pusē, nostājas uzvarētāja pusē. Kristus mūs iedrošina. Un lūk, mēs esam aplūkojuši šajos vakaros vēsturi līdz laikam, kurā dzīvojam. Nu mūsu priekšā nākamajos vakaros pavērsies tas, kas saistīts ar nākotni. Es domāju, tas, kas mūs visvairāk skar, jo ja mēs varam vienu otru detaļu varbūt palaist, atstāt no pagātnes, tad cik svarīgi mums ir saprast un zināt to, kas mūs sagaida. Un kāpēc Dievs to ir atklājis, lai mūs sagatavotu tam? Ne jau, lai mūs biedētu. Dažiem šķiet, viss šie notikumi, visas šīs vēstis, tās satrauc, tās izbiedē. Bet Dieva mērķis ir pilnīgi pretējs, lai mēs neizbītos. Lai tad, kad tas notiek, mēs nevis Kristu izmisumā, bet sacītu, tas kungs to ir sacījis. Kad visas šīs lietas notiek, tad celiet savus skatus augšup, savas rokas augšup, un ziniet, ka pestīšana tuvojas. Cik brīnišķīgs un mīlošs ir mūsu Dievs. Āmen.